Re, viss ēters ir te! Tradicionālais ledus skulptūra festivāls Jelgavā Covid ierobežojuma dēļ jau otro gadu atcelts. Šogad atšķirībā no pagājušā gada skiču konkurss noticis, temats izraudzīts un 11 mākslinieki sākuši darināt ledus skulptūras, kas kopā veidos ledus vides objektu pastaigu taku. Kamēr pilsētas laukumos gluži kā skudriņš strādā sniega tīrītāji, uzstādītajās teltīs krietni lēnākā tempā tiek rindoti ledus gluči. Mākslinieku rokās trīs dienās lielie ledus gabali pārtaps skulptūrās, kas šoreiz atainojas dzīvnieku pasaules daudzveidību. Brāļu Andreja un Nikolai skulptūras pamatā bušot sarkanā grāmata, bet tā līdzās meitene ar alni. No, hatēlās pakazāt i prirodu. Gribējās parādīt dabu. Meitene būs kā grācija, dabas māte. Bet aiz muguras būs sarkanā grāmata. Retu dzīvnieku simbols, pasaules simbols, kas mums jāizsargā. Kaut mīra, kuru nam nāda aberīgāt. Tikmēr citi uzrunātie mākslinieki caur dzīvnieku tēliem centīšoties parādīt cilvēku un dzīvnieku mijiedarbību. Konstantīns un Maksims Jelgavā vedos otro sēriju darbam godīgais skatiens. Privēzojam konkrētnī politiki. Eta čelēčiskie atnošēņi. Tās ir cilvēciskās attiecības. Tās nav par valstu politiku. Politiki vāpšē v celom. Tas ir par politiku, cilvēku sabiedrībā. Mēs gribējām to veidot šeit, bet tā kā festivāls pagājušajā gadā tika atcelts, es to izveidoju Baikālā, Krievijā. Tagad mēs šeit veidosim otru sēriju, kas būs mazliet pārdomātāka. Pirmā работа первая. Pirmā eskiza. Arī šogad starptautiskais ledus skulptūra festivāls ierastajā formātā nenotiks, bet mākslinieku lielformātu darbi, kam vēlāk piepulcēsies arī 10 individuālās skulptūras un 6 fotoobjekti, uz laiku kļūst par ledus vidus objektiem, kas izvietot dažādās vietās pilsētā. Vienīgā Latvijas pārstāve, kas kopā ar savu komandas biedru no Baltkrievijas atainos krokodilu genu, teica, ka radīšanas prieku tas nemazinot. Nu, māksliniekam, principā, tas tā ļoti liela izmaiņas, man liekas, tas nav. Nu, tikai tas, ka nav konkurss, bet mākslinieki, man liekas, ļoti priecīgi, ka viņi var realizēt savas idejas jebkurā gadījumā. Tā kā priekšmā, nu, vienīgais tas, ka mēs esam tagad katrs savā vietā un mums mazliet tā komunikācija pietrūks, bet nu, šajos apstākļos mēs esam priecīgi, ka mēs vispār esam atbraukuši. Jaunedēļas nogalē ik viens varēs izstaigāt ledus vidus objektu pastaigu maršrutu, bet telnieki cer, ka pauze pēc 22. Starptautiskā ledus skulptūra festivāla 2020. Gadā nebūs mūžīga, un tās atgriezīsies savā ierastajā formātā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Re TV.